Lai gan tradīcijas mainās, un arī Jāņus katra paudze svin mazliet citādi, līgošana bez dziesmām nav iedomājama. Kāda ir 21. Gadsimta līgo dziesma un kas tajā galvenais skaidroja Lauma Spridzāne? Latvieši vienmēr sevi uzskatījuši par dziedātāju tautu. Arī viena no Jāņu nakts bagātākajām tradīcijām saistīta tieši ar līgošanu un apdziedāšanos. Tomēr melodijas un to izpildījums pie maģiskā nakts ugunskura mainās. Mums lielākā nelaime ir, diemžēl, tas, ka šodien jau faktiski tā latviešu tautas dziesma, tā manai izpratnē, viņa jau ir tiek aizmirst. Ja? Mēs jau vairs nedziedam. Nu, cik zinu, kompānijās agrāk, es atceros, vēl vecie cilvēki varēja tur desmitiem, pat simtiem zināja dziesmas šīs. Bet tagad izrādījās, ka arī tie folkloristi, zināmā mērā, velk uz vienu pusi. Bet arī pašā laikā tās tautas dziesmas, ko apdarinājuši mūsu mūzikas klasiķi, ja, teiksim, seši mazi bundzinieki vai kaut kas tam līdzīgs, ja, tās jau iziet lainā garā no aprits ārā. Arī koristi, kas labprāt dzied pat ikdienā, atzīst, bez dziesmas Jāņi nav iedomājami. Tomēr līgo naktī izvēle nevienmēr ir tikai tautas dziesmas. Parasti svinot Jāņus tiek dziedāts tāds stabilais kora repertuārs, kas ir gan Jāņu vakars, gan Šķepasts līgo, gan Gaismaspils neiztrūkstoši būtu vēņi. Un īstenībā nu visi šlāģeri pēc kārtas, ko vien sirds atcerās un prāts pareizāk sakot, ko vien māk atcerēties vārdus. Tradīciju maiņa izpaužas arī tajā, ka biežāk dziesmas tiek klausītas, ne pašu trallinātas. Tomēr visi atzīst, svētki saistās ar latviskumu. Tādēļ pat, ja ikdienā vairāk tiek dungotas un no atskaņotājiem dzirdētas dziesmas svešā mēlē, Jāņos izvēle būs par labu latviskas atcerētajiem. Es šobrīd Jāņiem savā sportīvā datorā esmu arī ierīkojuši tādu mapīti, ko es klausīšos Jāņos, un tur ir arī tur ir klasiskās līgo tautas dziesmas, kas ir, piemēram, ierakstītas no dziesmu svētkiem, un arī vienkārši latviešu dziesmas, jo šajos svētkos es noteikti klausīšos tikai mūziku, kas ir latviešu valodā. Tiek radītas arī jaunas līgo dziesmas, kas gan nevienmēr mīksti iegulst ļaužu mutē. Šodien, teiksim, tā moda viņas padarīt par tām popsīgām, ja, nu, tie pieliekot ritmus dažādas, ja, un tā tālāk ar elektroniku, kaut kur galvāk tas pantiņš, tas līgo, tas vārds kaut kur parādīsies, bet es uzskatu, ka tas neieiesies. Maestro domā, ka galvenais dziesmai jebkuros laikos ir lipīgais meldiņš. Citādi, ja cilvēki nepieņem melodiju un nedzied līdzi, kāda tur vērtība. Arī dziesmu mīļotāji uzsver, galvenais, lai saglabājas dziedāt prieks. Un ja uz sirds ir izdziedama dziesma, tai jāļauj vaļa. Latvieti nepadodies, dziedi Jāņos, līgo Jāņos un nekautrējies no tā, ja arī tev lācis uz ausīm Jāņi ir tas laiks, kad drīkst dziedāt pilnīgi visi un visādi. Sieru, sieru, Jāņa māte, līgo, tevi ir govis, lai garāji līgo. Lauma Spridzāne, Jurs Rītiņš, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.